Jau rīt, 5. jūlijā, Rīgā norisināsies gadskārtējais Pasaules latviešu ekonomikas un inovāciju forums, iezīmējot tieši 10 gadus kopš tās pirmo reizi Rīgā vienuviet pulcēja diasporas latviešu uzņēmējus no visas pasaules ar mērķi dibināt un pilnveidot biznesa kontaktus ar Latvijas uzņēmējiem. Kopš tā laika forumi ir notikuši Rīgā, Valmierā un Melburnā, arī 2 gadus attālināti. Šogad dalībnieki diskusijās pievērsīsies Latvijas ekonomikas attīstībai svarīgām nozarēm, bet vairāk par iecerēto mēs jautāsim Pasaules Brīvo latviešu apvienības priekšsēdim Pēterim Blumbergam. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs sveikt mūsu studijā šeit Rīgā. Iesveikumā par dziesmu deju svētkiem, tomēr arī mēs gribam jums pavaicāt par to noskaņojumu, jo ļoti plaša diasporas kolektīva arī piedalās šajos svētkos. Cik nozīmīgi, kā jūs sajūtat vai zināt, ir šī satikšanās mājās, vai kā jūs Latviju saucat šīs tradīcijas ietvarā? Jā, ir jauki. Mums ārzemes latviešiem šis ir tāds salidojums satikt citus ārzemes latviešus un arī mūsu draugus no Latvijas. Un tad man īpaši, kā no PBLA, pirms PBLA amata es biju Amerikas Latviešu apvienības priekšsēdis 6 gadus. Un es arī pie jums vienreiz ciemojos pirms vairākiem gadiem, tieši pirms 16. Gada vēlēšanām, prezidenta vēlēšanām, un kad Trumps tika ievēlēts, un mēs par to runājam toreiz. Bet jā, tagad, kamēr es biju alu priekšsēdis, es dabūju izceļot visu Ameriku un iepazīties ar visiem Amerikas latviešiem, bet kā PBLA priekšsēdis, es arī pēdējā gadā biju Īrijā, Anglijā, Londonā un Birminghamā, un tad arī Norvēģijā, un satiek Eiropas latviešus, un ir tik jauki būt kopā ar visiem viņiem, ar eiropiešiem, ar amerikāņiem, kanādiešiem, arī no Dienvidu Amerikas. Un es domāju, viņi visi arī tad kopā dzied un dejo ar latviešiem. Starp citu, ceļojot pa dažādām pasaules valstīm, satiekot tur dzīvojošos latviešus, ko jūs redzat, tā vienotība un tā kopības sajūta? Vai pie tās ir kā īpaši arī jāpiestrādā un vairāk jāpiedomā, lai tā būtu un būtu stipra? Jā, bez šaubām, jo es domāju, ka tas asimilācijas spiediens ir ļoti liels un varbūt vairāk dažās zemēs nekā citās. Es domāju, ka amerikāņi un kanādieši ir ļoti atvērti pret imigrantiem un atbalsta varbūt, ka imigranti tiekās. Un varbūt citās valstīs nav tik daudz, ka ir vairāk tāds spiediens piekļauties pie vietējiem. Bet tas ir, kāpēc ir arī svarīgi un labi, ka Latvijas valdība, kultūras ministrija, izglītības ministrija atbalsta skolas ārzemēs un arī kultūras grupas. Es zinu, ka kultūras ministrija kopā ar PBLA palīdz nopirkt tautstērps dejas kolektīviem un tādas lietas. Un bez šaubām tā kultūras dzīve un arī skolas ir, kas satur latviešu ārzemēs kopā. Un taisa tāda saikni ar Latviju. Par Pasaules Latviešu ekonomikas un inovāciju forumu, tātad, kā minējām, rīt tas notiks. Kas būs tie akcenti, kā jūs teiktu, fokus šajā reizē? Jā, un kā jūs minējat ievadā, šis ir 10. gads. Un arī es pieminēšu, ka ir bijis Melburnā un Valmierā, kā jūs teicat, bet mums arī ir Amerikā bijis Spotlight Latvijas, un tas ir plēvs, bet amerikāņiem mēs viņu devam jaunu vārdu, kas būtu saprotams viņiem. Un tas ir arī noticies Čikāgā un Los Angelesā un šogad Bostonā. Tie akcenti tad būs daļai tieši uz to 10. gadu jubileju. Skatīties atpakaļ uz 10 gadiem un arī tad uz nākamajiem 10 gadiem. Būs liels tāds plenāra sēde, kas apskatīs mikro jautājums, kā arī makro jautājums. Un tad būs atsevišķi tāds breakout sessions, kur būs viens par inovāciju, viens par cilvēku resursiem un tad arī viens par services, par pakalpojumiem. Jā. Un arī mēs esam ļoti laimīgi, jo atklāšanā būs arī augstākie valdības pārstāvji, ieskaitot prezidents Levits, ārlietu ministrs Zinkevičs, kas arī būs nākamais prezidents, premjeras Krišjāns Kariņš, kas ir PBLA, vienmēr bijis labs draugs, un arī Rīgas mērs Stāķis būs klāt. Mēs domājam. 10 gadi, tas ir diezgan ilgs laika posms. Tas ir laika posms, kurā var arī novērtēt un salīdzināt noteikti. Un ja jūs salīdzināt to situāciju Latvijā, arī Latvijas biznesa vidē pirms 10 gadiem un šodien, ko jūs redzat kā tādus būtiskākos akcentus?
Well, es domāju, vispirms es teikšu, to mēs apskatīsim rītdien. So es varu atnākt atpakaļ ceturtdienu jums ziņot labāk. ģenerālās līnijās iezīmējot. Yeah. Well, es domāju, ka tas galvenais ir, ka, well, es domāju, ka ir bijuši uzlabojumi, un ka mēs esam apmierināti. Mēs tieši kā plēfrīkotāji esam ļoti laimīgi, ka mūsu sadarbība ar privāto sektoru un arī ar valdības sektoru ir bijusi tik labi kā nekad. Bet tomēr, es domāju, ir jāstrādā. Mūsu tas akcents, vismaz no PBLA puses, ir, ka vissvarīgākais ir, ka jāturpina būvēt pamatus Latvijā, ka vajag labu izglītības sistēmu un labu veselības sistēmu. Jo tie ir tie divi faktori, ko mēs domājam, darbdevēji no ārzemēm droši vien skatās, cik liels ir tas darbspēks, cik izglītot viņi ir un vai viņi ir apmierināti, vai viņi ir laba veselība. Bet vai mēs mākam tos resursus un iespējas izmantot, kā jūsu skats no malas ļauj secināt? Jo bieži vien tiek runāts, ka cilvēki ir lielākā vērtība un bieži vien cilvēki, kur tiešām iegūst lieliskas arī zināšanas šeit, nesakārtotas vidas dēļ vai atalgojuma dēļ, emigrē, paliek citur, varbūt atgriežas, varbūt neatgriežas. Vai tas, kas mums ir pietiekami labi apgūts, kā izskatās? Jā, nē, redz, es par šito tēmatu zinu, jo es pārstāvu tos latviešus, kas ir atstājuši Latviju. Un, jā, tur daudz viņi ir atstājuši, ir lielākas algas ārzemēs, un vai varbūt viņi uzskata labāk veselības sistēmu, to es esmu dzirdējis no daudziem, bet... Es domāju, ka vienkārši jāturpina strādāt. Un es vienmēr stāstu, jo PBLA ir pazīstama varbūt visvairāk par aizsardzības jautājumiem, ka mēs palīdzējam Latvijai iekļūt NATO. Un ka es vienmēr atceros ar to, ka mēs rīkojam NATO konferences, mēs pacēlam šo ideju, ka Latvija varētu iekļūt NATO. Un ka tas iesākās, tas bija faktiski pavisam neticams, ka Baltijas valsts ienāk NATO. Bet mēs turpinājām par to runāt, par to ideju, un uzreiz bija uzplaukums, tagad gandrīz vai tagad pēkšņi. Un es tiešām ticu, ka tā arī būs Latvijā, ka mēs turpinām strādāt mērķtiecīgi, un ka būs uzplaukums. Jā, un šis noteikti ir tas laiks, kad mēs jo īpaši novērtējam to, ka mēs tiešām esam NATO, un NATO dalībvalsts un NATO vairogs mūs sargā. Vēl gribēju pajautāt, visam īsas no... Latvijā dzīvojošiem ārzemniekiem. Esmu dzirdējusi tādu tēzi, ka no latviešiem bieži patīk izcelt to, kas ir slikti, bet latvieši nelielās ar to, kas ir labi. Jo Latvijā jau ir ļoti, ļoti daudz labas lietas, un tiešām ir daudz sasniegumu un daudz panākumu, ar ko mēs tīru sirdi varētu lepoties un lepoties starptautiski. Un mēs to nedarām. Tas ir pašprezentācijas mākas trūkums, varbūt. Mēs par to, tā ir viena lieta, tagad es tā saprotu, ka tur ir šitāds, viss ir slikts koalācija vai cilvēki tā domā, un mēs tieši tos cilvēkus neuzaicinājam uz mūsu konferenci. Bet mēs bez šaubām, mūsu konferenci cer būt tāda pozitīva, bet arī mēs uzskatām sevi kā tāda patriotiska konferenci arī, ka mēs... Tie ārzemes latvieši, kas ir atnākuši un ir izdomājuši veselu dienu dziesmu svēka laikā pavadīt, runāt par Latvijas nākotni, par Latvijas biznesu, viņi grib palīdzēt Latvijai. Un es domāju, ka mēs varēsim brīdien meklēt risinājums un tad sapratīsim, kas būs jādara. No galvenais tiešām, lai šajā pozitīvā ietvarā arī iezīmējas praktiski atspērienu punkti, kā jūs teicāt, uz nākotni arī skatoties, varbūt tad negluži recepti vai schēmu, ja, bet vismaz tādas kopējās vadlīnijas arī, kas var palīdzēt norientēt skatienu tiem, kas dzīvo šeit. Jā, es domāju gan. Un citās konferencēs mums ir bijuši tādi sausi vai redzāmi atlikumi vai rezultāti, ka īpaši es zinu, jo es rīkoju dažas konferences Amerikā, mēs bijām sarunājuši investors, kas atnāca, un tad tur tiešām nopirka preces no Latvijas uzņēmējiem. Man vienmēr paliek prātā Walgreens, kas ir liela farmacoīta firma. Viņi pasūtīja joga tās sedziņas. Paklājiņus. Jā, un no vienas Latvijas firmas. Un viens investors arī ieguldīja lielu naudu vienā latviešu artificial intelligence firmai. So, es domāju, ka tur varētu būt tāds
mēs ceram, ka tiešām varētu būt šitādi... Sadarbības projekts. Jā, sadarbības projekts. Mēs noteikti arī uz to ceram, un mēs novēlam ārkārtīgi veiksmīgu un sekmīgu arī konferences noris. Paldies, ka radāt iespēju atnākt pie mums. Jā, paldies jums. Pēters Blumbergs, Pasaules Brīvo latviešu apvienības priekšsēdis bija pie mums.